Mēs atvērsim kopīgi apostuļu darbu grāmatu, 4. nodaļu, un nolasīsim pirmos 4 pantus. Mēs šodien apskatīsim tur 22 pantus, jo ir ļoti garš šeit šis rakstu fragments un notikums, kas notiek apostuļu darbu grāmatās, apostuļu un mācekļu dzīvē. Bet mēs nolasīsim iesākumā tikai šos 4 pantus. Tiem uz ļaudīm runājot, pienāca priesteri, tempļa sardzes priekšnieks un saduķeji, sadusmoti par to, ka viņi ļaudis mācīja un sludināja Jēzus augšām celšanos no mirušiem. Tie satvēra viņus un turēja apcietinājumā līdz rītam, jo bija jau vakars. Bet daudz ļaužu, kas šos vārdus bija dzirdējuši, ticēja, un viņa skaits bija ap 5000 vīru. Āmen. Lūksim Dievu. Godības pilnais Tēvs debesīs, mēs pateicamies par Tavu žēlastību, ko varam baudīt. Mēs pateicamies par Tavu izdvestu vārdu, mēs pateicamies par šo apostuļu darbu grāmatu, ka mēs varam skatīties un sekot līdz tam, kā Tavs svētais gars ir vadzījis mācekļus, apostuļus un katru ticīgu cilvēku, kurš ir pieņēmis Tevi savā sirdī un nodevis sev savu dzīvi. Mēs pateicamies par šiem piemēriem, kungs, un par šo mācību, ko Tu mums esi dāvājis, un mēs lūdzamies svētī mūs ar garīgu gudrību un atziņu, ka mēs spējam izprast Tavu gribu, pieņemt Tavu vārdu, padoties Tavam vārdam un dzīvot no tā, kungs. To lūdzamies Jēzus Kristus vārdā. Āmen. Sēdiet. Mūsu Dievs ir patiešām brīnišķīgs un lieli ir viņa darbi. Un varens, viņš ir visā savā varenībā, un ir labi, ka mēs šādu lielu varenu Dievu varam pazīt, ka mēs uz viņu varam paļauties un savas dzīves ieliekot viņa rokās un ļaujoties viņa vadībai. Un Bībele mums ir dota kā skaidra instrukcija, kurā mēs varam redzēt to, kā mums būtu jādzīvo, kā mums būtu jāveido savas dzīves. Un šeit, lasot no apostuļu darbu grāmatu, mēs redzam, ka 4. nodaļā iepretīm pirmām 3 nodaļām atmosfēra šajā apostuļu darbu grāmatā ļoti krasi mainās. Ja, piemēram, pirmajās 3 nodaļās ir aprakstīts par to, kad Jēzus augšām cēlās un bija parādījies mācekļiem un vairākas dienas ar mācekļiem staigājis un bijis kopā un paņemts debesīs. Un kad tika izlietas svētais gars, mācekļi saņēma lielu drosmi sludināt Dieva evaņģēliju, un daudzi cilvēki atgriezās, nožēloja savus grēkus, uzticēja savu dzīvi Dievam. Tad mēs redzam šajā 4. nodaļā ir krasa atšķirība, un tā atšķirība ir tajā, kad sākās pirmo kristiešu vajāšanas, kuras tiek aprakstītas apostuļu darbu grāmatā. Kāds mācītājs, teologs ir vēl aprakstījis ļoti tēlaini šo situāciju, sacīdams, tad, kad apostuļi mācekļi uzvilka jaunās derības buras, lai dotos pasaulē, lai pasludinātu evaņģēliju, lai nestu cilvēkiem Dieva gaismu. Viņi sastapās ar vētru, viņi sastapās ar lielu pretestību, un šis viņa laiva viņa kuģis sāka šūpāties. Un mēs iziesim daudz vairākām rakstvietām, un šeit mēs redzam 3 tādas būtiskas lietas, ko mēs varam šeit iezīmēt jau pašā sākumā. Ir tas, kad notiek apostuļu arests, viņi tiek izolēti. Otra lieta to, kad viņi tiek pratināti. Kaut kas ir izgājis no ierindas, Jūdu tautas elitē, viņu vidū, un notiek šo mācekļu pratināšana. Un, protams, pēc pratināšanas, kā jau vienmēr tas ir katrā tiesas sēdē, tiek pateikts spriedums. Un šādiem 3 blokiem mēs iesim ļoti
dziļāk cauri, pietuvosimies visam tam un apskatīsimies smalkāk, bet mēs redzam to, no kurienes vajāšanas, kāpēc cilvēki tik naidīgi izturās pret Dieva evaņģēliju. Un viennozīmīgi mēs to saprotam un redzam bibliski, ja mēs redzam Bībeli visā kopumā, mēs redzam, ka tas ir Sātana darbs. Kad Sātans atrod cilvēks, kuru sirdsapziņa, sirds ir nocietināta, sadedzināta ar nepaklausību Dievam, un šādi cilvēki saceļās pret Dieva atziņu, pret Dieva likumiem, šādi cilvēki saceļās pret Dieva nosacījumiem. Un pirmā lieta, ko es gribu iezīmēt, paskatāmies nedaudz to, kā Sātans, kā vēlns uzbrūk draudzei, uzbrūk ticīgiem cilvēkiem. Un pirmā šī lieta ir, kad viņš uzbrūk ar ciešanām. To mēs šeit redzam ļoti skaidri apostuļu darbu grāmatā. Pēters un Jānis tiek arestēti, viņiem tiek nodarīta kāda pārestība, viņi tiek iemesti cietumā. Un iemesls, kāpēc spriedums netika teikts tūlītās, jo bija jau vakars, diena bija pagājusi, darba diena, var teikt, bija beigusies. Un visas reliģiskās darbības viņi piekopa kaut kādās zināmā laikā un zināmās stundās, un mācekļi tiek iemesti cietumā. Un ja mēs saprotam to skaidri, tad cietumi nebija tādi, kādi tie ir šodien, ērti, ar siltām gultām, ar segām. Tad iespējams tā bija vienkārši plika zeme, kurā bija nobērti salmi, uz kuriem varēja gulēt, un tas bija tad labi. Otra lieta, kā mēs redzam, kā Sātans ir un ievaino draudzi, tā ir morāli. Tā ir mūsu paša morāli. Ja jūs pāršķirsiet, paskatīsieties 5. nodaļā, mēs redzam Ananijas un Safīras notikumu. 3. pantā tad Pēters sacīja Ananijai un Safīrai, kāpēc Sātans piepildīja tavu sirdi, ka tu meloji svētajam garam. Tas ir vēl viens veids, kā Sātans uzbrūk draudzei, kā Sātans ievaino draudzi. Tas ir tas, kad cilvēki nedzīvo svētbīgu dzīvi. Kad dzīvo virspusēju evaņģēliju un izejot ārā, viņu dzīves ne ar ko nemainās. Bet šeit apostuļu darbu grāmatā mēs redzam, ka arī šeit morāle, kā tāda, kā cilvēka morāle, gribēja mazināt draudzes nozīmi, spēku, un mēs redzam, ka Dievs satriec šos divus cilvēkus. Iedomājieties, ka draudzēs bieži vien raksta kādus ziņojumus vai tādas draudzes lapas un to, kā draudze dzīvo, no kā viņi dzīvo un ko no šīs draudzes var sagaidīt. Tad šajā ziņojumā bija uzrakstīts, ja mēs tā varam tēlaini lietot, šajā uzrakstīts bija tā: nenāc uz draudzi liekuļot, nenāc mīdīt Dieva pagalmus, jo tu mirsi. Un cilvēks nekad tādu ziņojumu neuzrakstīs. Bet paskatieties, Dievs uzrakstīja šādu ziņojumu. Dievs skaidri parādīja sabiedrībai šādu ziņojumu, parādīt, ja tu esi viltīgs, liekulīgs, melīgs, ja tava dzīve neatbilst Dieva patiesībai, tu mirsi. Ja, ļoti nopietni tas ir, un tāpēc ap to skatoties mums ir jāsaprot, ka draudzes nozīme tas ir kaut kāds ļoti augsts Dieva iestādījums, ko Dievs sargā, par ko Dievs rūpējās. Vēl kā Sātans uzbrūk draudzei, mēs varam redzēt to, ka Sātans uzbrūk bieži vien draudzei caur kurnēšanu.
caur cilvēku neapmierinātību. Un to mēs izlasām 6. nodaļā, jau sākot no 1. panta, ka daudzi helēnieši tur bija neapmierināti par to un kurnēja, ka netiek aprūpētas atraitnes. Mācekļi nostājās ļoti krasi apastuļi pret šo situāciju un sacīja, mēs gribam palikt un sludināt Dievu vārdu un pastāvēt lūgšanās. Bet, protams, viņi arī deva risinājumu izredzēt no savas vidus dievbijīgus vīrus, kas var kalpot šīm atraitnēm. Bet mācekļi kategoriski atteicās iet darīt šo sabiedrisko darbu, sakot to, ka mēs paliksim lūgšanā un Dieva vārda sludināšanā. Un šodien, mīļie, cik bieži draudze ir vāja tikai tāpēc, ka mācītājs ir iesaistīts daudzos un dažādos darbos. To, ka cenšas mācītāji, bieži vien mēs redzam, mācītāji iesaistās politikā. Ko šāds mācītājs var dot draudzē? Jautājums. Jo viņa sirds būs dalīta. Vai viņš varēs ar pilnu atdevu kalpot ar vārdu? Mācītāji tiek iesaistīti sociālā darbā. Mācītāji tiek iesaistīti finanses piesaistīšanai draudzē. Tas, starp citu, ir ļoti populāri šodien. Tas nav tik viennozīmīgi. Šodien ļoti populāri ir, ka mācītājiem obligāti ir jādibina attiecības ar vietējām pašvaldībām. Un ja nav attiecības ar vietējo pašvaldību, tad kas tu esi par mācītāju? Un mēs redzam, ka šie mācītāji, šī draudze nav ņēmusi vērā šo mācību stundu, kas uzrakstīta šeit 6. nodaļā. Apostuļu darbu grāmatā. Draudzē ir jācenšas un jādara viss, lai atraisītu mācītājiem rokas, lai viņš brīvi, skaidri var iedziļināties Dievu vārdā un Dievu vārdu nest draudzē. Viņi izredzēja no savas vīdes vairākus vīrus, kas var kalpot un strādāt ar šo sociālo darbu. Vēl Sātans, kā ietekmē cilvēks, ir tas, ka Sātans ietekmē cilvēks ar dažādiem maldiem. Ļoti, ļoti dažādiem maldiem. Šeit patās 20. nodaļā mēs varam izlasīt apostuļu darbu grāmatā, kur tas tiek aprakstīts, kad Pāvils brīdina draudzi saaicinot kopā vairākus bīskapus no 28. panta. Tāpēc sargiet paši sevi un visu ganāmo pulku, kurā svētais gars jūs iecēlis par sargiem ganīt Dieva draudzi, ko viņš pats ar savām asinīm ir iegūs par īpašumu. Es zinu, ka pēc manas aiziešanas pie jums iebruks plēsīgi vilki, kas nesaudzēs ganāmo pulku. Un, ja mēs lasām apostuļu darbu visu cauri, tad mēs redzam, ka šie notikumi visu laiku atkārtojās. Viņi atkārtojās tieši šādā pašā veidā. Viņi parādās ar uzbrukumu draudzei, ar ciešanām. Ka Sātans uzbrūk caur ciešanām. Viņi parādās ar to, ka draudze pieļauj grēcīgas situācijas, vieglprātīgi izturās pret grēku. Draudzē ienāk cilvēki, kuri nav apmierināti, kuri kurn. Un cilvēki, kuri ļoti bieži, ļoti vieglprātīgi padodās dažādiem maldiem. Šodien Sātans neko jaunu, mīļie, neizdomā. Viņš kopē Dievu. Un es to sevi esmu tā aprakstījis, ka kāds nododās un nostājās uz rakstu autoritāti. Šādi cilvēki cenšas apspiest. Šādi cilvēku cenšas izstumt no savas vidus un pateikt, tu neesi mūsējais. Es pats esmu sastapies ar šādiem gadījumiem. Tikko tu nostājies un sāki tikai raksti,
Un tikai rakstiem ir jāveidot tava dzīve, jo tikai raksti spēj izmainīt tavu sirdi, tikai evaņģēlijs spēj padarīt tevi stipru. Nes kāpēc cilvēki tam pretojās. Un šajā gadījumā bija šīs 3 lietas – arests, ieslodzīšana, izolēšana, pratināšana un izteikts spriedums, izteikts draudi. Mācekļiem nerunāt Jēzus Kristus vārdā. Nerunāt par Jēzus Kristus augšām celšanos. Un šeit ir otra lieta, pie kā mēs nonākam. Kad ir vajāšanas, ko tas apraksta? Tas ir apraksta, kad ir ciešanas. Kad ir kādas grūtības, un es gribu jums pateikt, ka neviens no mums no grūtībām, no ciešanām neizbeigs. Viņas būs. Nav tā, kā māca harizmātiskās draudzes šodien, kad tu sastapsies ar Kristu, tad tu iesi visu savu dzīvi, ka tev nes kabārdziņa nepiedursies tavai dzīvei. Tā jau tas nav. Mēs redzam to, kad ir grūtības mūsu dzīvē, un šīs grūtības mums ir jāuzvar pareizi reaģējot, bibliski, pēc evaņģēlija. Plus mūsu miesa mūs bieži uzvar. Un kā Pāvils saka, cīņa iekšā un ārā. Patstāvīgas cīņas un ciešanas mūsu dzīvē. Ir dažādas ciešanas. Ir ciešanas, kad mēs slimojam. Mēs ciešam. Mums nav patīkami. Ir ciešanas, kad ir konfliktu situācijas. Nav patīkami. Mēs ciešam no tā. Cieš mūsu sirds, mūsu prāts, mūsu emocijas. Tad, kad bērni neklausa, cik tas sagādā lielas sirdsāpes mūsu dzīvē. Tad, kad bērni nedzīvo pēc evaņģēlija, tad, kad bērni nenāk uz baznīcu, tās arī sava veida ciešanas. Darbs un darba attiecības bieži vien, kad mēs darām tikai to, kas ir Dievam patīkams. Un bieži vien dēļ tā nākās ciest un pat zaudēt darbu. Šajā gadījumā šīs vajāšanas, ciešanas evaņģēlija dēļ. Un ciešanas mūsu dzīvē mums ir vajadzīgas. Kāpēc? Atbilde ir pavisam vienkārši. Lai mūsu ticības dzīve būtu stabila, lai mūsu ticības dzīve būtu stipra, lai Dieva vārds, ko mēs lasām, kļūtu dzīvs mūsu sirdīs. Lai attiecības ar Dievu, kurus mēs veidojam, ka mēs skaidri apzināmies grūtās situācijās, ir tādi brīži, ka mums nav grūtās situācijas un uz ciešanās kā mācekļiem, viņiem vairs nav uz ko paļauties. Un tas ir Dievs, ko grib mums iemācīt. Dievs grib iemācīt mums to, ka mēs esam no Viņa pilnīgi atkarīgi. Pilnīgi. Un tāpēc mūsu dzīvē ir ļoti bieži vajadzīgas ciešanas, grūtības, lai mēs to saprotam. Bez Dieva nekur. Es jums iedošu mājas darbu, 12. pants, jums šeit ir jāiemācās no galvas. Nav pestīšanas nevienā citā. Jo nav neviena cita vārda zem debesīm dots, caur kura mums ir lemta pestīšana. Tikai Jēzus Kristus. Tikai viņa spēks, tikai viņa varenība ir tā, kas veido mūsu dzīves, un mums ir viņam jāpieķerās un jāpielīmējās. Kristietība, evaņģēlijs kā tāds pats par sevi ir konfliktā ar pasauli. Un tas nenozīmē to, ka mums jākonfliktē ar cilvēkiem. Tas to nenozīmē. Bet evaņģēlijs ir konfliktā ar pasauli. Es gribu, lai jūs to saprotat. Bet Dievs nav licis mums konfliktēt ar cilvēkiem. Romiešu vēstulē 12. nodaļā ir rakstīts, ja tas ir iespējams, turiet mieru ar visiem cilvēkiem.
Pāvils paredzēja, Dievvvārds ir paredzējis, ka nebūs šī iespēja turēt mieru ar visiem cilvēkiem, jo būs cilvēki, kas nostāsies pret jums, bet tajā pašā laikā jums jāiemācās reaģēt uz šādām situācijām. Jo pasaules sistēma, kāpēc tas tā notiek? Tāpēc, ka pasaules sistēma nekad nesamierināsies ar evaņģēlija patiesību. Viņi to nespēja. Un dažas lietas es gribu šeit pieminēt. Šiem jūdu dievbijīgiem it kā vīriem, viņiem bija viņi reaģēja uz evaņģēliju, uz Jēzus Kristus evaņģēliju. Viņi aizliedz viņu sludināt. Kristietība, evaņģēlijs, mīļie, kā tāds, ko viņš dara mūsu dzīvē? Viņš liek mums sevi aizliegt, atzīt sevi par grēciniekiem un saprast to, ka mums ir nepieciešamība pēc Kristus. Un tas ir tas, ko pasaule negrib. Pasaules būtība ir šāda. Paļauties uz sevi, apliecināt sevi, dzīvot pēc savas vēlmes un būt brīvam no visa. Vēl evaņģēlijs prasa noliekties, būt satriektam, mainīties, jo mēs sev nepiedaram, mēs lasām. Jo mēs esam miruši veciem grēkiem, augšām cēlušies un piedaram Kristum. Un šeit vienmēr būs konflikts. Un tiem cilvēkiem, kas grib dzīvot vieglprātīgu kristiešu dzīvi, kas saka Bībele, bet dzīve. Ar šādiem cilvēkiem vienmēr nonāksiet konfliktā. Vēl evaņģēlijs prasa paklausīt Dieva gribai. Skatieties, mācekļi sludina par Jēzus Kristus augšām celšanos, tur sanāk ļoti daudz cilvēki. Un jūdu elita, dievbijīgie vīri redz, kā tā ar mums. Viņi negrib paklausīt Dieva gribai, viņi negrib atzīt Mesiju. Pasaule grib piepildīt savu gribu. Un šeit ir konflikts. Jūs sakat to, kad ir Dieva griba cilvēkam, a cilvēks saka, kur paliek mana griba? Un jūs esat momentā konfliktā, un jūs esat nepatīkamā situācijā. Labi, ja jūs vēl tikai izsmējiet, sliktākā gadījumā jūs var tā kā Stefanu piekaut un nomētāt ar akmeņiem. Iemest cietumā, izolēt. Un ik viens cilvēks, tikko viņš sastopās mīļie ar evaņģēliju, viņš nonāk konfliktā. Tas ir neizbēgami. Savādāk nevar. Un ja kāda draudze saka, mēs esam ar pašvaldību attiecības izveidojuši, mēs esam ar pasauli salīdzinājušies. Mīļie, to vairs nevar nosaukt par draudzi. Tāda draudze vairs nepild savu Dieva uzlikto uzdevumu. Evaņģēlijs prasa atteikties no vecā. Evaņģēlijs prasa atteikties no savas grēcīgās dzīves. Jā, protams, kaut kāda surogāta evaņģēlija, kurš ir atšķaidīta, tādu padod, tādu pieņems jebkurš. Un 80% Latvijas iedzīvotāji, ja pat ne vairāk, pateiks, mēs ticam Dievam. Un mēs lasām to, ka notiek pirmais arests. Kādēļ? Evaņģēlija dēļ. Mācekļi tiek izolēti un ieslēgti cietumā. Un kā mēs skatāmies? Var ieslēgt cietumā. Mēs redzam pēc šīs situācijas, var ieslēgt cietumā. Bet 4. pāntā mēs izlasām, bet daudz ļaužu, kas šos vārdus bija dzirdējuši, ticēja, un viņu skaits bija 5000 vīru.
Mīļi, var apklusināt mani, var apklusināt jūs, bet nevar apklusināt Dievu vārdu. Nav iespējams. Tas ir tāda situācija, ka esat kādreiz redzējuši pārplīst truba un jūs cenšaties ar roku aizspiest šo trubu ciet. Un tikko jūs esat aizspieduši vienā, citā vietā atkal pārplīst. Un tikko jūs aizspiežat to vietu, jūs atkal citā vietā. Un līdzīgi arī ir šeit. Jūs varat izolēt, uzbrucēji var izolēt cilvēkus, bet viņi nevar apstādināt evaņģēliju. Un Dievs to, ko viņš ir iecerējis, viņš noteikti izdarīs. Otrā lieta, ko mēs šeit redzam, ir pratināšana. Ko viņi prasa no 5. līdz 12. pantam mēs nolasīsim. Nākamajā dienā sapulcējās viņu vadoņi, vecai un rakstu mācītāji Jeruzālemē, tāpat augstie priesteri Anna un Kajafa, Jānis, Aleksandrs un visi, kas bija no augsto priesteru cilts. Paskatieties, visa reliģiskā elite bija sapulcējušies, lai šos divus cilvēkus notiesātu. Tad Pēters, svētā gara pilns, mēs pagājušreiz runājam, kad svētrunai ir jābūt drosmīgai, un Pēters, svētā gara pilns, tiem sacīja: tautas vadoņi un vecai, ja mūs šodien pratina laba darba dēļ, ar ko šis neveselais cilvēks ir dziedināts, tad lai jums visiem un visai Izraēla tautai ir zināms, ka šis stāv vesels jūsu priekšā nacarieša Jēzus Kristus vārdā, ko jūs esat situši krustā, bet ko Dievs ir uzmundrinājis no mirušiem. Šis ir akmens, ko nama cēlāji atmetuši un kas kļuvis par stūra akmeni. Nav pestīšanas nevienā citā, jo nav neviena cita vārda zem debesīm dots, caur kuru mums ir lēmta pestīšana. Tie viņus nostādīja savā vidū un pratināja. Notiek spriedums. Cenšas aizdarīt mācekļiem muti. Bet mēs redzam, ka Pēters ir svētā gara pilns un drosmīgs pasludināt Jēzus Kristus evaņģēlu un viņa vārdu. Es domāju, ka šodien ir ļoti bieži līdzīgas situācijas, kad jūs esat kādā darba kompānijā vai kaimiņu kompānijā. Tad ir bieži vien tā, tikai nestāst man par Kristu. Tikai nepiemin man Kristu. Pat iespējams, ka tas ir mūsu radu kompānijā. Pasaule, mīļie, nekad nepieņems evaņģēliju. Cilvēkam ir jādzimst. Lai pieņemtu evaņģēliju, cilvēkam ir jādzimst. Neatdzimis cilvēks evaņģēliju pieņemt nevar, viņš to negrib. Viņam tas nav vajadzīgs, viņu tas neveido viņu dzīvi veido viņa paša egoisms un lepnība. Un mēs lasām, ka tiek noteikts spriedums. Spriedums mēs nolasām no 13. līdz 22. pantam. Tad viņi redzēja Pētera un Jāņa drošsirdību un noprata, ka tie ir nemācīti un vienkārši cilvēki. Viņi brīnījās. Viņi arī uzzināja, ka tie bijuši kopā ar Jēzu un redzot izdziedināto cilvēku pie tiem stāvām, viņiem nebija nekā, ko pretīm teikt. Pavēlējuši tiem atstāt sinedriju, viņi apspriedās savā starpā sacīdami, ko lai mēs darām ar šiem cilvēkiem. Jo kā tiešām brīnums caur tiem ir noticis, tas visiem zināms, kas Jeruzālēmē dzīvo, un mēs to nevaram noliegt. Bet, lai tas ļaužu starpā tālāk neizpaužās, skatieties, kā viņi spriež, lai tās tālāk ļaužu starpā neizpaužās, mēs tiem stingri piekodināsim nerunāt vairs Jēzus Kristus vārdā. Ne ar vienu cilvēku. Tas ir spriedums, kas tiek pateikts. Man bija gadījums, kad man izsauc kādu cilvēku un sacīja, mums nevajag tavu evaņģēliju. Mīļie, sakiet,
Vai tā ir tāds mans un tavs evaņģēlijs? Ir tāds? Tāda evaņģēlija nav. Ir viens evaņģēlijs mums visi. Un jautājums, vai tu šim Dieva evaņģēlijam pakļaujies? Tos ieaicinājuši atpakaļ, viņi tiem pavēlēja nemaz vairs nerunāt un mācīt Jēzus Kristus vārdā. Paskaties, kāds spriedums tiek pateikts. Tas, no kā mēs dzīvojam, tas, no kā mēs elpojam, tas, kas ir pasaules mūža valdnieks, kā mēs lasījām iepriekšējā nodaļā, viņš saka, nerunājiet viņu vārdā. No tā, kurai atkarīga visa mūsu dzīve, mūsu rītdiena, mūsu mūžība. Bet Pēters Jāntiem apdīlēs sacīja, spriediet paši, vai ir taisnīgi Dievu priekšā jums vairāk klausīt nekā Dievam. Atkal ļoti drosmīga, skaidra atbilde. Un Pēters saka, jo mēs nevaram nerunāt par to, ko esam redzējuši un dzirdējuši, ko esam piedzīvojuši. Tiem vēlreiz piedraudēja. Mēs nevaram saredzēt šeit tos vārdus, tas jau nebija tā, mēs jums piedraudam, bet droši vien tur tika pateikt daudzi vārdi. Iespējams, viņi sacīja, paklausieties Pēteru un Jānu, vienu nakti jūs jau pavadījat cietumā, jūs vēl kādu gadu gribat pavadīt? Mēs to varam jums nokārtot. Un līdzīgi tas notiek viss caur apastuļu darbu grāmatā, ka mēs to lasīsim. Līdzīgi tas notiek tieši tāpatās šodien, kā Sātans uzbrūk draudzē. Viņš vēlās iebiedēt. Tas ir pirmais, ko viņš dara. Atcerieties Pēteru, viņš bija pēc savas dabas, viņš bija ļoti bailīgs, kad viņš kalpones priekšā noliedza Jēzu. Iespējams, Sātans zināja, nevis iespējams, bet viņš zināja šo gadījumu. Un šeit atkal ir iespēja nobiedēt viņu, lai viņš aizliegtu Jēzu, lai viņš nerunātu Jēzus Kristus vārdā. Bet svētā gara pilns viņš to vairs nevarēja. Viņš apzinājās Dieva varenību. Daži secinājumi, ko es gribu no visa šī rakstu teksta, to jūs varat pierakstīt. Pirmā lieta. Kas jums ir jāzina, kas jums jāsaprot? Pasaule nekad nesamierināsies ar Jēzus Kristus evaņģēliju. Nekad. Ja jūs to saprotat, jūs saprotat, kā reaģēt uz situāciju, kad jūs sludināt evaņģēliju. Otra lieta. Pasaule vareno un stipro priekšā pret kristietu vienmēr virzīs savas intereses. Vēlreiz es nodu. Pasaule vareno un stipro attieksmi pret kristietību, pret evaņģēliju vienmēr virzīs savas intereses. Paskatieties, tagad ir vēlēšanas, tikko bija. Politiķi ar mieru apstaigāt visas baznīcas. Piedalīties jebkurā dievkalpojumā, lai tikai gūtu sev vēlētājs. Viņus kas virza? Vai viņus virza meklēt Dievu, ja viņus virza siltas vietas, kurās viņi sēdēs? Viņi zina to, ka draudzē ir daudz cilvēku, ka tur cilvēkus var uzrunāt, tur cilvēki ir vienkops. Bet viņus virza tikai vienīgi savas intereses. Trešā lieta. Evaņģēlijas svētruna ir vienīgais, ko kristietis var pateikt savās ciešanās. Jums nevajag ar neko pierādīt cilvēku. Bet tad, kad jums uzbrūk, tad, kad jūs apvaino, sludiniet droši evaņģēliju. Jo tieši evaņģēlijs maina cilvēku sirds. Tikai evaņģēlijs un vienīgi. Ceturtā lieta. Spēks un vīrišķība ir vienīgi piepildoties ar Svēto garu. Lūk, kāpēc mēs šeit nākam kopā. Lūk, kur mēs saņemam spēku. Kad mēs dzirdam skaidru Dievu vārdu,
kad Kristus vārdi bagātīgi mājo mūsos, ka mēs uzrunājam viens otru caur Dieva vārdu, ka mēs pamācam viens otru caur Dieva vārdu. Tikai tādā veidā mēs varam kļūt stipri. Mūsu spēks neveidojās kaut kā mistiski. Kolosiešu vēstulē 3.16 ir teikts, Kristus vārdu, lai bagātīgi mājo jūsos. Ja Kristus vārds nemājos jūsos nebūs spēks. Jūsu reakcija būs grēcīga, jūsu reakcija būs nepareiza, un jūs nespēsiet cilvēkiem pasludināt evaņģēliju. Vēl, ko mēs šeit lasām, ir tas, ka kristietim, evaņģēliskam kristietim, ir jābūt paklausīgam valdībām un varām. Bet paklausība Dievam ir jābūt pāri visam. Jo kā mēs lasām, viņi saka, kam tad ir vairāk jāklausa? Un ja mums pasaule prasa darīt kaut ko noliedzot Dievu, mēs sakam, mēs tā nevaram. Mēs tā nedarīsim. Mēs gribam skaidri nest evaņģēliju. Un galvenais mērķis mums šajās ciešanās, sakiet, kāds ir galvenais mērķis šeit apostuļu ciešanās? Ir tikai viens, lai pagodinātu Dievu. Lai pagodinātu Dievu. Lūk, kāpēc Dievs pielaida šīs grūtības, šīs ciešanas, viņš varēja viņas nepielaist. Viņus varēja neiemest cietumā, viņus varēja iecelt par priesteriem templī. Bet Dievs visu darīja, lai pagodinātu savu vārdu. Un tā tas notika arī caur šīm pirmajām apostuļu ciešanām. Un lai Dievs uz to mūs svētī, ka mēs esam drosmīgi dzīvot evaņģēliju cienīgu dzīvi un nest evaņģēliju cilvēkiem, kas ir mums līdzās. Āmen. Lai Dievs uz to svētī. Lūksim Dievu.